Esiet sveicināti raidījumā 100 recepšu Latvijas simtgadei. Šodien mēs atrodamies Jaunpilī un ar nožēlu jāatdzīst, ka šeit esmu pirmo reizi. Bet taču ir fantastiski iepazīt jaunu vietu caur garšas kārpiņām. Un ir vēl viens bet. Tūlīt būs klāt fantastiskie svētki Jāņi un apkārt jau smažo pēc jasmīniem un Jāņu zālēm. Un šodien Jaunpilī mēs iepazīsim Jāņu sieru un tik dažādus veidus, kā šo sieru var pagatavot. Jaunpilī esam ieradušies ne tikai mēs, bet ar līgo dziesmām to pieskandina arī Rīgas turisma un radošās industrijas un ogres tehnikumu jaunieši. Un kopā mēs izpētīsim, kā top Jāņu sirs, lai raidījuma turpinājumā ar savām garšas kārpiņām paši pārbaudītu, kā neliels dzeltens siera ritulītis var pārvērsties debišķīgi garšīgās receptēs. Mēs nolēmām atbraukt un apskatīties, kā tiek ražots siers rūp. Rūpnīcās, jo nu, katrs mājās gatavo kā māk, bet rūpnīcās to dara profesionāli. Jūs šodien esat sapucējušies, jums jau ir tāda svētki sajūta? Nu jā, kā saka, Līgo jau vairs nav aiz kalniem, tūlīt tās būs klāt jau. Svētki sajūta mums sākās jau pagājušajā mēnesī. Nu, kāda svētki sajūta? Jāņiem ir, vispirms ir darbs. Ir liels darbs un svētki būs tikai 23. Vakarā, kad mēs saražosim pēdējo vannu, ķimiņu, sieru un viss. Nu, tad būs svētki. Tālāk jaunieši savus tautas tērpus nomaina citās drānās un kopā ražošanas vadītāju Baibu dodamies skatīties, kā tad īsti top siers. Līdz Jāņiem ir pat incentīvākais darba laiks. Katru dienu mums ir tonnes šīta siera jāsaražo. Vai zinājāt, ka ķimeņu sieru, kuru drīkst saukt par Jāņu sieru, Latvijā drīkst ražot tikai 6 uzņēmumi? Mums tas bija atklājums. Jāņu siers ir ierakstīts Eiropas tradicionālo produktu reģistrā un tas to pēc vienas īpašas senas receptūras. Mums ir iespēja redzēt, kā vaipienā atsildīts biespiens tiek šūpots, lai atdalītu suliņas un iegūtu vijīgu, staipīgu struktūru, no kuras tālāk tiks gatavots siers. Senāk marlītē vienkārši katliņa, nu te tas ir daudz, ja mājās varēja uztaisīt vienlaicīgi, nu es nezinu, cik liels grāpis bija, varbūt kaut kādas 5 kilogramus, tad šitien te jau ir pustāna uzreiz. Šito masu pēc tam karsēs kopā ar sviesu, ar ķīmenēm, ar oliņām, ar visu. Jums vēl pietrūk, man šeit tikai Līgo dziesma šeit. Vai meitenes jau uzdzied arī, ka pavisam grūti paliek uz vakaru pusi, tad jau uzdzied arī. Pavisam, uz Jāņiem jau 5 gadus Jaunpils pienotavā top ap 25 tonnām tradicionālā Jāņu siera. Reizēm tas tiekot gatavots arī ziemā, kad siera mīļotāji pēc tā esot noilgojušies. Tradicionālā receptūra nosaka konkrētus vaipiena biespiena, sviesta saldā krējuma, olu masas, ķimeņu un pārtikas sāls daudzumu, no kura nevar atkāpties. Var jau tur ražot visādi, tur var likt klāt gan dilles, gan čilī, piparus un visu kaut ko tur var likt klāt. Un tos daudzumus var mainīt, var ekonomiskāku variantu uztaisīt, arī viņš būs ķimeņu siers. Bet tradicionāls viņš neskaitīsies. Nu, tas ir izaicinājums mums, protams, ka mēs to varam. Un kāpēc nedarīt, ja mēs to varam izdarīt, lai palutinātu Jāņiem? Jo mēs esam pārliecinājušies, ka veikalā var nopirkt dažādāku viņu, bet nu, tas tradicionālais viņam arī ir tā garša un vispārējais pēc skata. Šobrīd atsildītajai biespiena masai pievieno sviestu, saldu krējumu, olu masu, sāli un ķimenes. Un ceļ šai masai temperatūru, jo viņai jāsasniedz ir kādi 75 grādi, lai viņi iegūst to savu konsistenci. Un tad, kad meistarīte pasaka, ka jā, visa masa ir gatava, tad viņi izlaiž uz galda. Ar rokām karstā masa tiek ielikta metāla trauciņos, lai katrs siera ritulītis sanāk vienāds. Tas jādara ļoti ātri, lai masa nesastingtu, tāpēc to dara daudzas darba rokas. Pēc tam sapildītās formiņas tiekot apgrieztas otrādi, lai nopresējas arī otra puse, bet pa to laiku kuļas jau nākamā porcija. Pēc tam no formiņām siers tiek izņemts jau pēc dažām stundām. Mēs atrodamies dzesēšanas noliktavā, jo šeit sieriņš līdz rītam dzisīs, kamēr viņš būs sasniedzis 6 grādu temperatūru, un tad mēs viņu tikai varēsim iepakojumā ielikt. Ja procesu neievēro, tad raugi un pelējumi varot uz virsmas attīstīties. Atdzesēšanas process izskatās vizuāli ļoti skaists, jo dzeltenie siera rituļi sagūluši uz glītiem lapu koku dēlīšiem un pacietīgi gaida savu tālāko procesu. Bet ziniet, no siera rodās atkarība. Nav tā, ka mēs šeit ražojam paši un vairs viņu neēdam. Katru rītu prasās.
Vai ražot jaunu sieru ir sarežģīti? Jā. Jā. Jā, viss sievas ražot sarežģīti, jo sievas ir dzīves. Sievas ražojam no piena, tad tas ir dzīves produkts. Lielgabala šāviens pirms daudziem jau daudziem gadiem liecināja, ka Jaunpils pils saimnieki atgriezušies mājās un nu droši var ierasties ciemiņi. Tāpēc dziedādami ciemos dodamies arī mēs un jauniešu sagaida Jaunpils pils krodziņa šefpavāra Sandra Zariņa, kas mums parādīs, kā interesantos veidos pagatavot ēdienu, izmantojot jāņu sieru. Bet ne jau tikai ciemos esam nākuši. Savas prasmes jāparāda arī jauniešiem, kuru uzdevums ir pagatavot sieru plates. Vieno aiz otra viņi rūpīgi griež siera ritulīšus un pievienotiem dažādas sastāvdaļas – burkānus, redīsus, zemenes, apelsīnus un pat medu. Kā jau jāņos parasti izmanto vairāku šķirņu sierus un apvieno kopā un pārsvarā pievieno klāt dažādas sastāvdaļas, jo ar sieriem sadara jebkurš produkts. Kaut ko tādu mājās var pagatavot jebkurš, kā tu šķiet? Es domāju, ka jā. Ja katrs pieliek klāt savus rociņus, sanāk ļoti burvīgi viss. Es nolēmu kļūt par pavāru, tāpēc, ka man ļoti patīk gatavot. Mēs skolā jau no mazākajām klasēm sākām gatavot mājturības stundās. Man ļoti tas iepatikās, katru reizi es arī atnācot mājās, pamēģināju uzreiz tieši to pašu pagatavot mājās vecākiem. Tad es nolēmu beidzot 9. Klasi iestāties tehnikumā un kļūt par ēdinātāju. Jāņu siers ir unikāls, jo sastopams tikai Latvijā. Taču tas nav pats senākais, jo pats pirmais Latvijā bija baltais biezpiena siers. Bet Jāņu siers pirmo reizi ir rakstiski pieminēts Georga Manceļa bārnīcā, kas ir izdota 1638. Gadā. Manceļs ir rakstījis jauns siers pienu mīcīt. Pēc 100 gadiem, 1774. Gadā, Vidzemes mācītājs Georgs Hupels raksta, zemnieces gatavo lielus sierus ar olām, ne tikai mājas patēriņam, bet arī tirdzniecībai. Tātad tas nevar būt ja, baltais biezpiena sirs, tas ir Jāņu sirs. Nu tad pareikināsim, cik sens ir mūsu Jāņu sirs. Latvijas lepnums, Latvijas nacionālais dārgums, vienīgais sirs pasaulē, kas ir tāds ar ķimenēm, ar sviestu, ar olām, ar saldo krējumu, Nevienā citā zemē šādu sieru negatavo un neražo. Un bija viens brītiņš, kad Jāņu siera nosaukums pazuda, tas bija padomies laikā, jo šis sieras garšoja arī Maskavā, centrāla komitejas biedriem vai kungiem, cekas. Un viņiem tas nosaukums nepatika un bija jānoņem mums nost, un mēs to devējām par ķemeņu sieru. Bet nu paldies Dievam, Latvijai kļūstot neatkarīgai, atkal atgriezās nosaukums Jāņu siers. Un Jāņu siers Latvijā ir nokronies par siera karali un ierakstīts Eiropas Savienības tradicionālo īpatnību reģistrā. Tā, ka šim sieram nu, mēs esam parādījuši, cik vien lielu godu varam, un Latvijā Jāņu siers ir nu, atļauts ražot vai saņēmuši atļauju tikai 6 uzņēmumi, kuri drīkst ražot un tirgot sieru ar nosaukumu Jāņu siers pēc receptes, kura ir varbūt 300-200 gadus veca. Senos laikos, kad saimnieces līga kalpus un deva viņiem pagaršot sieru. Un ja siers bija ciets, sīks, kalpi zināja, tā saimniece būs skopa. Bet ja siers bija mīgs, garšīgs, mutē kūstošs, tā bija devīga saimniece. Un viņa labprātā gāja pie tādām strādāt. Bet nu no devīgām saimniecēm pārceļamies uz virtuvi pie prasmīgā šefpavāras Sandras. Es domāju, ka viņas Jāņa bērni svētkos var būt patiesi priecīgi, jo receptes, ko Sandra mums šodien parādīs, ir gan vienkāršas, ātras, bet bezgala garšīgas. No Jāņa sieru var gatavot nevis tikai, kā mēs pieraduši uzkost pie alus, ja, bet var arī kaut ko pavarēt un padomāt un kaut kāds ēdienos izmantot. Viņi var cept, uzkodās un kliņģeros. Tādā veidā. Tas ir tā, ka Jāņos, ka tas sieris jau ir apnicis, bet viņš jau ir palicis pāri, tad viņu var radoši pēc tam izmantot. Jā, vai arī taisnības pašos Jāņos pārsteigt ne tikai ar tos uzkodu pie alus Jāņa sieru, bet arī viņu kaut kādā ēdienā pasniegt ciemiņiem, lai būtu interesantāk gan pašiem, gan ciemiņiem. Jāņu sieris ir ļoti pateicīgs cepšanai, jo tas nekūst strauji kā traknākie sieri. Viņš arī iegūst savu tādu karameli un līdz to garšīgs ir.
kam garšo cepts iet dažādībai. Tā kā mēs šodien, nu tad pamēģināsim tur to vienreiz ir tā kā otrais sēdiens, kā karstie salāti, tādu uzkodīm. Ja? Labi, tad tu pirmo tad tos spinātus, karsto spināta salāts ar ceptu jāņu sieru. Nav ilgi, ātri? Es pati mājās arī sienu jāņu sieru. Jā. Tas ir tas sieras, ko es sienu, kas man ļoti patīk darīt uz jāņiem vienīgais, ko es daru. Un es viņu ēdu nevis augstu, bet tieši silti, ka viņš tikko ir sasiets. Mīksts, jā, un tad, ir, un tad, kad viņš ir redzis, tad jau man viņš vairs neuzrunā. Man viņš uzrunā tikko, kad no katla ir silts tādā veidā. Jums ir pašai kaut kāda sava īpaša recepti, kā es viņu gatavoju? Nu, no vecās mammas, no mammas, kas ir tā, kā diet jau tradicionālā recepta tā visu laiku. Kur piens, biespiens, sviestiņš, olas, krējums. Nu jā, ja ļoti plāni, tad viņš izkusīs, vismaz nu, sieru par cepkā centimetru noteikti vajag, lai būtu biezumā. Savādāk jau. Tā, ar salātiem paņemsim spinātu, tur sieriņš, kamēr cepās arī. Sirs tiek cepts uz palielas uguns, lai tas ātrāk paliek brūns un tik ļoti nekūst. Spinātus apcepien nedaudz, tiem pievienojot arī sasmalcinātu ķiploku. Un uzreiz gaisā uzvirmo tik ļoti patīkama smarža. Garšai mazliet tiek pievienoti arī lazdu rieksti un krāsainību piešķir tomāti. Gala rezultātā, kad salāti jau tiek likti uz šķīvļa un tiem pievienots apceptais sirs, tie izskatās kā ļoti kārdinoši biespiena plācenīši. Pilksim kaut ko zaļu krāsiņa, svaigumam tad rukola. Un tad tad eļas citrona mērcīta. Nu viss. Varam ciemiņiem dot brokastīs vakariņās. Tā viņa prom neaizies nekad, ja tik labi gatavos. Tad uztais kaut ko netik garšīgi liet mājā. Nākamie top salāti, kur dažādu salātu maisījumam tiek pievienots gurķis. Pēc tam jau smalkāk sagriezts jāņu sirs tiek ietīts gaļas šķēlītēs un apcepts. Ļoti veiksmīgi viņi varētu arī šādu veidu uzdot uz šašliku iesmiņiem, nu tā kā uz grilu pacept. Un ar dārziņiem kopā un tad tādu jāņu siera dārziņu. Un bekonu salātu. Jāņu sieru spūt lēni, ja? Jā. Nu jau viņam, jā, jau bekonu viņu izmantojam kā, nu kā kažociņu, tad līdz to viņš karstums ir, bet viņš neizkūst. Tā salātiņa sakar ar eļu smērcīt. Kā būs kā salāti, bet tāds pamatīgs ēdiens. Tā vēl čipsīši ar baziliku pesto no baltmaizes. Tādi ļoti sātīgi salāti. Jā. Nu tā. Lūdzu. Pirms uzkodu gatavošanas dodamies apskatīties, kur tad īsti esam atbraukuši ciemos. Jaunpils pils gide mums pastāsta, ka pils, kas kādreiz bija cietoksnis, sākta celt 1301. Gadā. Es vienmēr saku, lai turisti atcerētos labāk, ka mēs esam 100 gadus jaunāki par Rīgu. Un tas nozīmē, ka mēs esam skaistāki par Rīgu 100 gadus, ne? Bet šī vecuma aura mums ir iepaši saglabājusies, ja, un cilvēki, kas atbrauc, viņi saka, tā vecuma elpa, tas pievilina tieši, jo viss mums ir noglancēts, viss ir tik skaists visur, ja, un iekšpuse bieži vien nemaz nav tik skaista, bet mums gan ārpuse iespaidīga, gan iekšpuse ir iespaidīga. Un kā jau kārtīgā pilī? Arī Jaunpilī ir pašiem savs spoks, kam patīk pableņoties arī virtuvē, kurā nesen viesojāmies. Ja jūs uzdodiet jautājumu, kas varētu būt galvenais spoks vīrietis vai sieviete, ja, tad pārsvarā visi atbild sieviete.
Mums ir tieši vīrietis, un tāpēc man liekas, ka šī pils tik ilgi stāv, jo labāk sargu pa vīrieti nevar atrast. Ja? Mums ir bruņinieks, kas šeit viņus sargā šo te pili. Un, ne tikai nostāstu, viņu arī bieži fotografē, viņu uzņem uz video, un šad tad viņš pablēņojās, ja, un par šo te bruņinieku mēs uzzinājām jau no 18. Gadsimta, kad barons pats pierakstīja šo tikšanos ar šo bruņinieku, tad, kad viņš bija milzīgās naudas grūtībās, un lai saglabātu šo te pili saviem pēcnācējiem, viņam vajadzēja ātri tikt pie naudiņas. Un ātri, kā jūs zināt, pie naudiņas var tikt, ja ātri kaut ko pārdod. Tā kā mūsu barons ilgi domāja, ko viņš varētu pārdot, tad izdomāja, viņam ir 17 muižiņas, divas viņš pārdos, un par šo naudu viņam paliks šī te pils. Nu, diemžēl, kā tas bieži notiek, vēstures gaitā pazūd šie muižas dokumenti, un viņš nekādu nevar viņus atrast. Nu, tā viņš sēž, ir vairākas versijas, kur viņš sēž, bet man patīkamākā ir vīna pagrabā, kad viņš, jā. Apsēžās un sēž, un vēsturi klusē, cik viņš tur domā ilgi, iedzer vīnu un domā. Un pēkšņi viņš izdzird zirga pakalklabojumu. Nepaiet ne ilgas laiks, kad atverās durvis un ienāk bruņās tērties vīrietis, un barons ārkārtīgi nobijās, jo bruņās neviens nestaigā 18. Gadsimtā, un pirmā doma, kas viņam ienāk prātā, viņa tūņās nogalinās. Bruņinieks nevienu vārdu nesakot, nonāk pa trepēm zemē, noliek kaut ko uz galda un tai pašā brīdī pazūd. Barons izteidzās sārā, prasa sargam, kas te bija atjājis, viņš neko nav redzējis. Bet, atgriežoties atpakaļ, viņš redz uz galda, nodzeltējuši vecu aploksnīti, kur atverot, viņš ierauga tieši pazudušos dokumentus. Nu, tā viņš pārdev šīs te muižas un pils saglabāja savā rīcībā. Tāpēc mēs uzskatām, ka mūsu galvenais sargs un spociņš ir bruņinieks. Spociņš tiek saukts par bruni. Viņa klātbūtni jūt arī krodziņa meitenes, taču brūnis ne tikai pabiedē, bet arī palīdz. Pēc vienām viesībām viņām ārkārtīgi smagi tie trauki māla, un ka viņas salikus uz tās paplātes tik daudz tos trauks, ka nevarēs pacelt. Viņas saka, man pilnīgi asars sacīs un gribas steigties mājās, es esmu pārgurus, un saku, nu brūni, palīdzi man. Un viņas saka, es pieķeros tai paplātē, un tik viegli paceļ un aiznes uz to virtu, un visas skatās lielām acīm. Un viņa saka, es pati nolieku un domāju, kas tas tāds bija. Un pēkšņi viņa saka, es pārbaudīšu, gribu pacelt un nekā. Nu, mēs strādājam virtuvē, mums no malas, ka viņa nāca ar to paplātu pilnu traukiem, izskatījās, ka viņa nevis viena nes, bet divatā. Jo mēs vēl teicām, kā tu tā jocīgi nes, un tad viņa teica, es nenesu vienu, man ir palīgs. Kamēr brūnis blēņojas, mēs ķeramies pie uzkodu gatavošanas un sākam ar sāļo uzkodu. Ņemam rudzu maizi, kas ir virgā. Nu, izgriezt, apgrauzdēta, smērēsim sviestiņu zaļo. Nē, tas ir parastais sviestiņš, kam klāt ir zaļumi un ķiplociņš tāds. Un spināt, lai smukā krāsa. Atkal satīsim sieru, lai pacepās. Arī šoreiz siers tiek ietīts gaļiņā un apcepts. Un kamēr top uzkoda, turpinām iepazīt brūni. Tā jaunpils, pils koks pie jums arī nāk. Jā. Virtuvē. Ko viņi dara? Skatās, kā strādā un baida mūs. Viņam patīk tas staigāt cauri. Bet viņš ir kā jokojot baida? Nu. Man nejautā, ka viņš ir, lai viņš iet projām. Nē, vienkārši viņš staigā. Es viņu neredzu, bet es, piemēram, viņus jutusi to, ka man jāiet uz noliktavu pakaļ miltiem vai kam, bet es nevaru aiziet, jo viņš jau stāv durvīs priekšā. Un tad, kad es viņam teicu, lai viņš man nenaro, bet lai iet projām, un tad viņš aizgāja bāru zālīti. Durvis nočīkstēja, kaut gan rītājs bija viena pate, un nečīkst durvis tāpat viena. Nu, viņš ir ļoti stingri stāv ciet. Nu jā, es arī gribēju iet ārā, bet man nebija varianti, man vajadzēja mīklumīci. Man viena doma, brīdi bija tā doma, ka jāiet ir ārā, bet nu... Bet viņš ir labi, labais, viņš mums tā nebaida.
atnāk apskatās, ko mēs darām. Viņam krodziņā patīk sēdēt ar vienu vietu, kur viņš regulāri izstumda krēslas meitenēm. Tur ir arī ir cilvēki nofotografējuši, nu, mums ir bildes, kur var redzēt, ka tāds liels. Apceptā gaļa tiek uzlikta sagatavotajiem grauzdiņiem. Visam pievieno arī gurķi, kas svētkos visiem tik ļoti garšo. Viss kopā tiek nostiprināts ar iesmiņiem. Uzkoda ciemiņiem gatava un mēs varam gatavot saldo uzkodu. Šoreiz tiek ņemti baltmaizes grauzdiņi, kam arī uzmērēt zaļumu sviests, lai interesantāka garšas buķete. Un pašai sirds garšo ar medu, piemēram, jebkurš sirds. Bienībā ar ievāriju mēs sēdām sieru, tagad ar medu. Atkal sieru apcepam un liekam uz grauziņiem un salātiem. Un tam visam pa virsu zemenes un arī Sandras pieminēto medu. Tā vēl lai krāsā un kontrastam uzgasim bazilika lapiņas, kas jau ir nofritētas lielā eļas daudzumā. Tā kā labūt. Jā, un tā kā frīka kartupēs tā arī. Uz īsu brīdi iemet iekšā. Baziliks ar zemenēm vispār ļoti garšīgi kopā. Liekās, ka tāds kaut kas nesavienojas, bet īstenībā ļoti garšīgi. Pagatavotās uzkodas ir ne tikai ļoti garšīgas, bet arī sātīgas, tā ka laba daudz nevajag. Visas šodien parādītās receptes un garšas buķetes šefpavāre Sandra izdomājusi pati. Nu jā, pat pēc garšām, tu zini, kā kāds produkts garšo, un tas, kas man garšo, tu vienkārši liek kopā un iedomājas, ka tas varētu būt garšīgi. Jūsu iesaļā un jūs varētu būt pārlēdīgi. Jā, ja es pacēnšos un uztaisu. Un nu galdā tiek celts šodienas pārsteigums. No Jāņu siera pagatavots kliņģeris, kas krāšņumam tiek izrotāts ar zaļumiem. Nu, ja mums patīk taisīt pīrādziņus, cept kaut kāds smalkmaizīts, tad var pārsteigt ciemiņus arī sagatavojot sāļo kliņģeru ar sieru. Tā samīca rauga mīklu no piena, margarīns, eļļa, milti, cukurs, sāls, raugs uzraudzē, sarīvē ķimeņu sieru. Pieliek oliņu, lai viņš turās kopā un ir sulīgāks. Es vēl pieliku arī Jaunpils pavasarsieru, viņš ir dzeltens, līdz to, lai būtu krāsa. Tad uztais pīnīti, ietiņu to sieru iekšā, sapiņu, un tas sarulē un izcep apaļu. Un tad, kad gatavs, tad izpirms beigām vēl sieriņu pāri ar ķimenēm un apcep, lai būtu tāds sulīgāks un bagātīgāks. Un pasniedz ciemiņiem. Tās proporcijas, kā sākumā taisa mīklu, katrs izvēlas pats, kā viņš ir pieredzis veidot to pīrāgu mīklu? Nu jā, vai nu tas, ka katrs jau, kas zina savu to mīklu, vai arī es jau varu nosaukt, kā mēs taisam, piemēram, kad mums ir tā, kad ir litrs piena, paciņa ar augs, 250 gramu ir margarīns vai sviests, pusglāze eļļa, sāls cukurs pēc garšas un milti. Nu, atkarībā kāda briedība, apmēram no 1,8 līdz 2 kg. Teiksim, uzsilda pienu, istabas temperatūrā, ieliek margarīnu raugu, sāli cukuru, samaisa, pieliek miltiņu, samīca un īstpirms beigām iemīca eļļu, lai viņa tāda viļīgāka un tad liek raudzēties. Uzraudzē un tad veido tādu uztaisu tādu plakanu, pieliek to sieru, satiņu rūlīšu un tad no tos rūlīšu sapiņu atkal bizi vai nu, kādu katram fantāziju strādā, un tad vai aplītī, vai kliņģeru veidā, un tad tādu izcep. Tiks ikdienā taisa pīrāgs, un katram jau savu tā pīrāga mīklas recepta, ja viņš var izmantot to savējo. Jo treknāka mīkla, jo būs garšīgāka. Tā kā nevajag skopoties svētkiem, liekam sviestu, eļļu, sieru, kas garšo to. Bet Jāņa var iet uz tādu dietu. Jā. Tā kā. Jā. Tāpēc svētki domāt, lai kārtīgi pēst, palutināt sevi un savus draugus, un tad jau atkal strādājam, un tad viss notiekās. Vai tas kliņģeris ir jāēd silts? Viņi var ēst gan siltu, var arī augstu. Jā. Kā garšo, kā vēlās. Nu, silti jau būs noteikti grūti, kad tu būs izceps, kamēr draugs sanāks, un tad var
Vai arī var kopā ar draugiem samīcīt, visu kopā var viens rīvēt sieru, otrs to, un tad var visu kopistiski izcept lielu kliņģeri. Vai šī recepte jūs pašas izdomājat? Nu, kliņģers, principā jā. Es vienkārši izdomāju, ka tā varētu daudz sapu sieramaizīts, un kāpēc viņi nevarētu izcept to sieramaizīt kā kliņģera apaļā formā, kā saulīt, ja tie ir saulgriežta, līdz to viss apaļš un dzeltens, un, lai simbolizē Jāņus. Un, vasaras saulgriežas un saules svētkus. Vanda, ko šā sākumā stāsīja arī kaut kādu klinderi, ka putniņš lidoja ārā visu? Nu, viduslaikos bija modē, tad, kad taisīja baronu mušku un taisīja lielas balles. Jā, kad, lai izrādītos, tad cepa liela, viņa cepa no baltās ar plāceņus, klinģeris, un tad, teiksim, lika iekšā putniņš, un tā, ka pasniedz to atgriez, tad putniņš izlidoja ārā. Nu, tas tā, lai pārsteigtu ciemiņus savējos, kad, teiksim, var izcept kliņģeri vai kaut kādu lielu rausu, no kuriem paceļās putniņu un aizlido. Tas tā, tāds tā šovs viduslaiks stilā, teiksim. Nu, bet nu, gan jau ir uz kaut kādiem patiesiem pamatiem, es domāju, kad ir. Nu, gan jau tai laikā atrada, kā varēja izcept, gan jau pēc tam kaut kādā veidā. Viņš laimīgs, ka tika svaigā gaisā. Viņa kādreiz pārsteidz ar putņiem, jūs pārsteidzat ar Jāņu sieru? Jā. Mums Jāņu sieras neizlidos ārā, bet nu, ēdams būs. Lai mums bezgala saulaini, līksmi un galvenais garšīgi līgo svētki.